super patīk. Tāpēc, ka tur tā kā mans varonis. Privātās pamatskolas Valmieras zaļā skola pirms skolu grupa audzēkņi akciju Silto džemperu dienu šodien iesāk ar džemperu modes skati, kurā audzēkņi stāstīja, kāpēc izvēlētais džempers ir mīļākais. Es vienkār vakardien biju pie mani laukopīca, man nudāvinā. Man ir cita debe bīgt ar putidu. Tāpēc tas ir tavs mīļākais džempers? Jā. Tums ir zais un... Un pūkājums. Un mīgs. Tas ir mīgs. Tā kā pat es lēdzu ar otrausiņu. Man patīk džempers ļoti daudz, tāpēc, ka mamma to nopilka jaunu. Ekoskola programmas koordinātora privātajā pamatskolā Valmieras zaļā skola Ieva Mangule stāsta. Silto džemperu dienā modes skata norisinās ik gadu. Nu, mēs to papildinām ar informāciju par to, ka uzvelkot tādu apģērbu, kurā tev ir silti, tu vari drusiņ nogriezt siltumu radiatoros, un līdz ar to tu vari nenaucirst varbūt kādu koku, nepatērēt tik daudz elektrību, ietaupīt enerģiju. Nu, mēs kā ekoskola, mēs īstenā piedalāmies visās vides dienās, un tas nav ne mācību joma kāda īpaša dalība ekoskola programmā, tas ir dzīvesveids. Pēc džemperu modes skats audzēkņi devās uz skolā izveidotajām pieturvietām. Audzēkņi radīja džemperus, lai iegūtu dzīvu, lāpīja bojātus apģērbus, kā arī no džemperiem veidoja gultas dzīvniekiem, ko pēc tam nogādās dzīvnieku patvērsmē. Šī gada silto džemperu dienas akcijas sauklis ir Mana rīcība klimata labā, norādot, ka arī veicot mazas darbības iespējams izdarīt daudz. Līdzīgi kā citus gadus, arī šogad dalību akcijā pieteikušas vairāk nekā 100 izglītības iestādes. Vides izglītības fonda ekoskola programmas vadītājs Daniels Trukšāns norāda, galvenais mērķis ir izglītot, tomēr akcijai ir arī praktiski ietekme, piemēram, samazinot temperatūru telpās. Mēs neesam apkopojuši un tā ļoti rēķinājuši, bet zinot tīri to, ka mēs samazinot kaut vai par vienu grādu, nu nepārsniedzot 4 grādus, jau būs pretējs efekts, mēs varam ietaupīt līdz pat šiem 10% no siltuma enerģijas, ja, patēriņu redzē arī finanšu līdzekļus. Ļoti priecē, ka tiešām, ka skolas neapstājās tikai pie šī viena grāda, bet viņi bieži vien izvērš nedēļas ietveros ne tikai vienas dienas, un viņi īsteno aktivitātes citas, piemēram, ne tikai siltuma enerģija domā, bet arī veic enerģijas auditu, skatās, kas lieki patērē elektroenerģiju, dodas ārā un vispār neizmanto šajā dienā elektrības skolā. Ik gadu akcijā piedalās arī skolas, kas nav oficiāli pieteikšās dalībai akcijā. Daniels Trukšāns arī piebilst, novērots, ka vismaz gaisa temperatūra telpās akcijas laikā samazina arī citas iestādes, piemēram, pašvaldības un bibliotēkas. Hanna Gaila, Emvats Mosakovskis, RTV.